Re! Viss ēters ir te! Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centrs ir Baltijā senākā psihiatriskā dziedinīca, atvērta 1824. Gadā, un šobrīd tā ir lielākā Latvijā psihiatriskās ārstniecības iestādes, kur strādā apmēram 1000 darbinieku. Centra struktūra vienībās stacionārā Tvaikielā 2 un ambulatorijos centros Veldre un Pārdaugava ir sākuši strādāt 5 rezidentūru beigušie un ārsts certifikātu ieguvušie jaunie ārsti. Par to, kā izdodas piesaistīt jaunos speciālistus, saruna ar Rīgas Stradiņu universitātes psihiatrijas un narkoloģijas katedras vadītāju profesoru Elmāru Rancānu. Labrīt! Labrīt! Ja no pieņemās atsauksmes no darbietām vismaz liecina, ka jaunie ārsti ir zinoši, ir uzmanīgi pret pacientiem un tādi aizrautīgi un strādāt griboši savā darbā, vadāt psihiatrijas rezidentūras programmu universitātē Rīgas Stradiņu. Un ja raugāmies uz jauniešu izvēlu studēt šo profesiju, ko jūs redzat no savas pieredzes, kas ir tā viņu motivācija? Nu, pirmkārt, runājot par jauno kolēģi piesaist, tas ir ilgstošs process, pie kura mēs strādājam, jau uzsākot medicīnas studentu studijas. Jo studenti, mēs cenšamies interesēt mūsu nozarē, un kā rezultāts šo daudz gadu garumā konkursus psihiatrijas valsts apmaksātām rezidentūras vietām ir ļoti augsts. Vienlaicīgi nozare, saprotot šo psihiskās veselības prioritātu un nozīmīgumu, kopā ar ministriju ir gadu izcīnījusi 8 līdz 9 vietu psihiatrijas rezidentūrā. Un uz šīm vietām ir konkurss katru gadu. Tad 4 gadu garumā rezidenti iziet šo apmācību, kur mēs sniedzam izglītības programmu, kas līdzvērtīga Eiropas Savienības līmenim. Un tas, kas priecē, ka pēdējos gados mūsu it kā Eiropai sagatavotie speciālis, lielākā daļa paliek arī Latvijā. Tad es pareizi saprotu, katru gadu valsts apmaksā tikai 8 līdz 9 rezidentūras vietas? Psihiatrijas nozare. Psihiatrijas nozare, tas ir diezgan daudz. Tas ir diezgan daudz priekšnozares. Jā, mūsu nozarē ir, kā jau citās, ir nepieciešama paaudžu nomaiņa. Un salīdzinoši tas jā. Bet mums bez psihiatriem vēl arī ietiek bērnu psihiatri, tiek skolot apmēram 5-6 katru gadu, vēl ir narkologi. Tātad līdz ar to apmēram 11 jauno ārstu uzsāk katru gadu mācības un arī pabeidz. Un tagad lūk arī šie te gadi ir, kad viņi pabeidz, viņi paliek strādāt Latvijā, tas priecē. Līdz ar to šī joma, kurā tik daudz psihiskā veselība ir nepieciešama palīdzību sabiedrībai, ir pieejami jaunie speciālisti. Tātad 11 katru gadu gan uzsāk, gan pabeidz šīs mācības, bet tas konkurss, jūs minējāt, liels, un cik tā liels tas konkurss ir uz vienu vietu? Tas ir apmēram 2,5 pretendentu uz vienu vietu. Cik ilgs un kāds īsti ir mācību process, kā jūs to raksturot? Tie 4 gadi, tā kā lielākā daļa rezidentūras, un tas atbilst Eiropas standartiem. Šo 4 gadu laikā mūsu jaunie ārsti apgūst dažādas mūsu nozarē nepieciešamas zināšanas, viņi rotēc ar dažādām iestādēm, ja, un mēs ņem dodam iespēju iemācīties to, ar ko viņi varbūt līdzvērtīgi jebkuram Eiropas kolēģim. Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centrs ir Rīgas Stradiņu universitātes kliniskā bāze. Nedaudz raksturojot šo sadarbību starp abām institūcijām, kas ir tas būtiskākais pienesums? Mūsu sadarbība jau ir tikpat sena, cik vien var zināt akadēmisko zināšanu. Tas jau no 19. Gadsimta beigām. Un esot lielākai ārstniecības iestādē, Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centrs, viņš patstāvīgi attīstās. Ir, kā jūs pieminētās, 2 ambulatorās nodeļas, kas jau ir Eiropas līmenī, tūlīt taps arī 3., kur ir mūsu jaunie ārsti redz to, kā vajadzētu to dienestu organizēt, kā strādāt, piekļūt pacientiem. Šī sadarbība vienmēr bijusi veiksmīga un dienas attīstās. Par to liecina ļoti daudzi fakti, ka tā žoks, ko sabiedrība bija uzcēlus starp psihiatriju un sevi, ka viņš mazinās. Ja? Tam ir lieliski piemēri. Piemēram, žoks, kas bija ap mūsu psihiatrijas centru, ir kļūst caurspīdīgs. Vairs nav tā tad arī tīri burtiskā nozīme. Jā, burtiskā. Jā, un tas, ko ir redzēt, piemēram, pagājušā gada pavasarī, Kirchenhofa bija mūsu psihiatrijas un narkoloģijas centra teritorijā. Bija milzuma daudz uzziedējušas stulpes, kas mums tika dāvināts, un tās bija pilnas sociālajiem mēdietām bildēm. Tātad mēs esam atvērti. Mēs minējām 5 jauni ārsti, 14 rezidenti. Protams, tāds labs papildinājums jau esošajam personālam. Jūs sakāt, jā, uzsāk mācības tik un pabeidz arī tik tās mācības, bet kā kopumā vai ir kādi klupšanas akmeņi tieši jaunu ārstu piesaistē šajā nozarē mūsu valstī? Vai jūs to tā redzat? Nu, līdzīgi kā kopīgi medicīnā, jā, jaunos kolēģus mēs cenšamies motivēt, bet ļoti svarīgi ir viņam redzēt nākotnes attīstības iespējas. Tas, ka dienests
attīstās un pilnveidojas. Tiek ievest mūsdienīgas ārstēšanas metodes. Tas, ka mēs ļoti daudz runājam ar sabiedrību, un arī šis raidījums, paldies par to, ka jūs aicinājāt, ir vēl viens veids, kā pavērst sabiedrības uzmanību šajā aktuālai tēmai. Kā tad ir tā mūsu nākotnes perspektīva? Ir piesaistoša? Es vienmēr esmu bijis optimists. Man jā. Bet tā realitāte? Nē, nu realitāte ir. Mēs mainamies, attīstamies, sabiedrība mainās. Arī ļoti apsveicams, tikko pirms 10 dienām bija kārtējā pasaules psihiskās veselības diena, kura tika atzīmēta un veltīta psihiskā veselība un labklājība visiem, ka tas ir globāls mērķis. Uz to mēs vēršamies, piedāvājam vajadzību pieauga arī šī pēc-Covida krīze, un kas skār arī psihisko veselību, tad mūsu palīdzība vajadzīga. Un mēs kā speciālisti cenšamies sadarboties ar ģimenes ārstiem, ar citiem speciālistiem, lai pēc iespējas vairāk palīdzēt mūsu cilvēkiem. Kā jūs minējāt, žogi pamazām tiek drupināti un patiešām psihiskās veselības problēmu stigmatizēšana pamazām iet mazumāk un visticamāk tur arī vēl ļoti daudz darba sabiedrībā darams. Bet kā jūs raksturot, kāda tieši pakalpojumi ir pieejami Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centrā un arī šajā struktūra vienībās, ko mēs pieminējam Veldre un Pārdaugava? Nu, pirmkārt ir jāatceras, ka Latvija zināmā mērā ekskluzīvā pozīcijā, jo psihiatri mums ir tiešās pieejamības speciālisti. Daudzās pat rietu attīstītās rietumvalstīs tu nevari piezvanīt un nedēļas laikā tikt uz pieņemšanu pie psihiatra. Var visi tikt nedēļas laikā pie psihiatra, vai? Es varbūt tā. Pārāk optimistisks bija. Nu, neteikt, ne. Tas, to var nopriecēt. Atkarībā no centra ambulatorās pieņemšanas ir krietni pieejamāks. Daudzās citās valstīs sākumā ģimenes ārsts, citi speciālisti un tikai tad nonāca pie psihiatra. Šie ambulatorās pieņemšanas ir pieejams, ir dienas stacionāri, ir tās augtajās stacionārās nodaļas, kas ir atvērto durvi, tie ambulatoros centros Veldre un Lermontova ielā mums Pārdaugavā. Tad speciālisti pieejami tur ir sāk izveidot multidisciplināras komandas. Tas nozīmē, ka ne tikai psihiatrs strādā, tur ir piesaistīts psihologs, psihoterapeits, sociālais darbinieks, ergoterapeits. Tad vesela speciālistu kopa izvērtē pacienta vai klienta vajadzības un piemēro atbilstošu ārstēšanu. Tā ir ļoti pozitīva aina, ko jūs iezīmējat, bet kā ir ar reģioniem? Reģioni tā ir problēma, jo ir grūti piesaistīt reģionos speciālistus. Mums ir atsevišķi reģioni, kur, jā, diemžēl, tā palīdzība nav tādā līmenī, jo tur viens cilvēks uz lielu rajonu. Tas ir atalgojuma dēļ vai? Nu, globalizācijas problēma. Netik daudz jaunie speciālisti labprāt pārceltos uz Alūksnes novada, ja viņi nav nākuši no turienes. Pie tā ir jādomā, valsts cenšas dažādā veidā motivēt jaunos kolēģus un risināt šos jautājumus. Jā, tā kā reģionu tā ir atsevišķas gadījumas, tā ir problēma. Jā, mēs esam, jāteic, pēdējos gadus vispirms dzīvojuši smagas pandēmijas ēnā. Šajā gadā karš ir sācies, un tas viss noteikti neizbēgam ietekmē mūsu emocijas, mūsu domas un arī mūsu sajūtas. Kā jūs raksturot Latvijas sabiedrību šobrīd, kāda ir mūsu tādas emocionālās veselības stāvoklis? Nu, tas iet kā pa viļņiem. Pirmā Covid pandēmija, tas bija ne tikai emocionāls šoks un milzīga adaptācija jauniem dzīves apstākļiem, bet tas, ko mēs novērojam, ir šīs te Covida pārslimošanas atliktās sekas. Un ir virkne cilvēki, ne tikai gados vecāki, bet arī bērni, kuriem tas sauktas pēc-Covid sindroms, kas skar psihisko veselību, nogurdināmība, emocionāli traucējumi, un arī tur vajadzīgi mūsu speciālisti iesaiste. Savukārt karš, kā jebkuras krīze, pavasars bija ļoti traumātisks, ļoti jutām pieauguma pēc trauksmes, arī depresīvā stāvokļa. Tagad, kad šī karadarbība ir kļuvusi tāda kā ikdiena fonā, bet joprojām ir cilvēki, kur šai neziņā, šai satraukumā spriedzē dzīvo, un viņiem ir nepieciešams palīdzība un atbalsts. Ja ir šī spriedze, trauksme, nezinu, vai katrs pats to var pamanīt, varbūt kāds ģimenes loceklis to var pamanīt, kas ir tie sarkanie karodziņi, kad tiešām vajadzētu doties pie speciālista arī pēc palīdzības. Pirmkārt, jau ne tikai pie speciālista, mēs ļoti cieši sadarbojamies ar ģimenes ārstiem. Mēs dalāmies ar savām zināšanām, pieredzēm. Mums ir rekomendācijas un vadlīnijas, kā ģimenes ārstiem atpazīt depresiju, trauksmi. Un tad uzsākt jau ārstēšanu pirmajā fāzē. Un to daudz ko var darīt ģimenes ārsts. Speciālisti mēs jāpiesaist, kad jau situācija sarežģītāka. Tad pirmkārt, ja cilvēka funkcionēšana mainās, ja viņš nevar būt, darīt, veikt kā parasti,
Otrs, ja parādās arī tāda grūtsirdība, nomāktība, miega traucējumi. Un tam mums ir pieejama mājaslapā depresija.lv ir skrīningi instruments. Anketa, kur aizpildu burtiski 3 minūtes, cilvēks var saprast, vai viņa patreizējais stāvoklis būtu nosaucams kā depresija. Un tur ir atsevišķas rekomendācijas nākamajiem soļiem. Tā kā, ja cilvēks meklē palīdzību, viņi ir pieejami. Es zinu, ka daudziem tomēr ir tā pārliecība, ka man ir jāsaņemās, es esmu stiprs, man ir jātiek pašam ar to visu galā un vispār, nu, ko tad es pie tā galvas daktera atvainojos, bet iešu. Ko jūs teiktu cilvēkiem ar šādu pārliecību? Nu, tieši to pašu, ko viņi teikt, viņam sāp zobs. Nu, tad cik tu ilgi gaidīs? Varbūt pat pāries. Un es drīzāk teiktu tā, ka stipra cilvēka pazīme ir atzīt savu vājību. Un tieši tas, jo lielākā daļa cilvēku baidās iet to pašu aizspriedumu dēļ. Bet ja mēs nebaidāmies aiziet pie higienista, pie kosmetologa, psihiatrs ir tas pats kosmetologs tikai tavai. Jā, kā jau minējāt, šīs ārstniecības iespējas ir un ir labas arī mūsu valstī. Tā kā, nu, tas ir tas, kas varētu varbūt vēl mudināt papildu. Paldies jums šorīt par sarunu. Paldies. Paldies un plieci, ka uzveicināju. Paldies, jā, Ilmārs Rancāns, Rīgas Stadiņu universitātes psihiatrijas un narkoloģijas katedras vadītājs un profesors šorīt pie